Šajā sērijā redzēsiet Dārvinas pilsētu, ceļojumu Austrālijas vidienē, aborigēnu svētvietas un senos klinšu zīmējumus. Jahtai Milda līdz nākamajai pieturvietai Austrālijā, Dārvinas pilsētai, bija jānoburā 753 jūras jūdzes. Dārvinā nolēmām doties apskatīt Austrālijas ievērojamākos parkus un kultūras pieminekļus. Jahta Milda bija jāremontē, un man bija jāveido nākamais televīzijas raidījums. Tāpēc, aplūkot Austrālijas sauszemi, nolēmām sūtīt jahtas ārstu Kasparu un mūsu operatoru Aivaru. Ceļojumu viņi uzsāka no Dārvinas un devās pa Stjuarta autoceļu uz leju, uz dienvidiem, līdz Ejērsa klints svētvietai. Austrālija tiek uzskatīta par ģeoloģiski vecāko kontinentu, taču eiropieši to atklāja un kolonizēja pēdējo. Lai gan rietumu pasaule zināja par tā pastāvēšanu jau gadsimtiem ilgi, tā aprises bija tikai iztēles auglis. Savām acīm eiropieši ieraudzīja Terra Australis, mītisko dienvidu zemi tikai 17. gadsimtā. Taču sākotnējais iespējas nelīdzinājās gaidītajam, un tikai 18. gadsimta beigās, kad kapteinis Džeims Kuks bija izpētījis austrumu piekrasti un atzinis to par kolonizēšanai piemērotu, Austrālijā izveidojās pirmās eiropiešu apmetnes. Stjuarta lielceļš tika izbūvēts pakāpeniski. No sākuma dzelzceļš un ceļmalas krogi, bez kuriem Austrālijas attīstība liekas neiespējama. Krogiem šeit ir vecuma piegarša. Vēsture tiem ir gājusi cauri vārda īstākajai nozīmē, atstādama savas liecības pie sienām un uz galdiem. Viss organiski iedaras interjerā. Pat uzraksts "Mēs neapkalpojam sievietes" liekas šeit piederīgs un neaizskar sieviešu tiesības. Turpat blakus visu pasaules valstu valūta un sieviešu apakšveļi, kas liecina par kādu lustīgāku vakaru. Ilgu laiku kolonistiem lielākā daļa Austrālijas kontinenta bija neziņas minglātīta, kaut gan tā izpētē bija ieguldīts ne mazums pūļu. Pētnieki uzsāka ekspedīcijas Austrālijas iekšēnē, cerēdami atrast ūdeņiem bagātu un auglīgu zemi, bet cieta neveiksmes un pieredzēja vilšanos. Ne visi atgriezās. Ar laiku izgaisa cerības par to, ka kontinenta vidienē varētu atrasties plaša jūra. Visgrūtāk gāja tiem, kas centās šķērsot kontinentu virzienā no dienvidiem uz ziemeļiem. Pirmajam to izdevās paveikt skotu pētniekam Džonam Makdauelam Stjuartam. Turklāt veiksme viņam uzsmaidīja tikai 3. mēģinājumā, 1862. gadā. Tuksnesī ir maz, kas piesaista uzmanību. Tikai smilti, māli un vietām milzu akmeņi. Lūk, operators Aivars iemūžinājis mežonīgo suni Dingo. Suņuks ir mīlīgs un neliekas noskaņots darīt pāri kādam. Savvaļas suns Dingo dzīvo Austrālijā jau vismaz 3500 gadu, taču tā precīza izcelsme nav zināma. Iespējams, to šurp atveduši jūras braucēji no Āzijas. Vārds Dingo esot cēlies no Austrālijas aborigēnu valodas, un tajā tiek saukti arī savvaļas suņi Malaizijā, Taizemē, Filipīnās un Jaungvinejā. Dingo ir gaļēdāji. Pirms eiropiešu ierašanās tie medīja ķengurus un valabijus, bet iepazinuši Eiropas trusi un aitas, Dingo mainīja savus ēšanas paradumus. Parasti Dingo medī vienatnē vai pāros, reti baros. Atšķirībā no mājas suņiem, Dingo rada jauno paudzi tikai vienreiz gadā. Tie nerej, bet gaudo. Dingo ir neatkarīgas dabas,
Tomēr Austrālijas aborigēniem dažkārt izdodas tos noķert un pieradināt. Dienas laikā pa lielceļu mašīnas plūst straumēm, bet naktī satiksme gandrīz apstājās. Tas ir saistīts ar dzīvnieku intensīvo nakts dzīvi. Automašīnas priekšpusē uzstādītais ķenguru sitamais aizsargstienis šeit nav viss aksesuārs, bet dzīves nepieciešamība. Ja bez tā trāpīsi kādam, automašīna var pārvērsties metālūžņu kaudzē. Protams, lielās mašīnas traucas un zvēri tiek notriekti, bet arī tālbraucējiem sadursme ar dzīvniekiem var izrādīties liktenīga. Austrālijā ir ap 140 sauszemes čūsku sugu. No tiem lielākā daļa ir indīgas, kaut gan tikai 12 ir dzīvībai bīstamas. Mulga snake jeb king brown snake, karaliskā brūnā, ir otrā lielākā čūska kontinentā un atrodama visur, kur valda sausums. Kaut gan to dēvē par brūno, mulgsnieka pieder pie melno čūsku dzimtas. Tā ir vidēji 2,5 metrus gara un tuksnesītās krāsa ir gaiši brūna, kur pretim vēsākos reģionos tumši brūna, gandrīz melna. Tā pārsvarā pārtiek no reptiļiem, ieskaitot arī citas indīgas čūskas. Pašas inde nav īpaši spēcīga, taču tā izdalās lielā daudzumā. Austrālijai ir jābūt uzmanīgam un jāskatās, kas zem kājām. Tikšanās ar kādu čūsku var būt liktenīga. Sarkanais ķengurs, tāpat kā emu, ir attēlots Austrālijas ģerbonī un kļuvis par šīs valsts simbolu. Sarkanais ķengurs izvēlēts tāpēc, ka ir atrodams tikai Austrālijas kontinentā. Turklāt, atšķirībā no cilvēka, ķengurs nevar iet atpakaļgaitā. Tādējādi dzīvnieks iemieso šīs valsts ideoloģiju, neatkāpties no uzsāktā ceļa un iet tikai uz priekšu. Pirmie ķenguri esot parādījušies Austrālijā pirms aptuveni 15 miljoniem gadu. Tagad izmirušie gigantiskie ķenguri bijuši 3 metrus gari un varēja svērt pat 200 kilogramus. Ķenguru gaļa reiz bija ļoti nozīmīga Austrālijas pirmiedzīvotāju uztura sastāvdaļa. Arī tagad to var atrast Austrālijas ēdienkartēs, kaut gan galvenie ķenguru gaļas ēdāji esot tūristi. Eiropiešu ierašanās kontinentā daļēji uzlaboja ķenguru dzīves apstākļus, jo tiek izcirsti meži un radīti zaļi ganību lauki, turklāt iznīcināti daudzi ķenguru senie ienaidnieki dingo. Austrālijā sastopami ap 90 veidu sikspārņi, pārsvarā tādi, kas pārtiek no kukaiņiem. 8 pieder pie augļu sikspārņu dzimtas un pārtiek tikai no ziediem un augļiem, lielākie var svērt kilogramu, un to lidplēvis plētums var pārsniegt metru. Kaut gan šie zīdītāji var nodarīt kaitējumu dārza augļiem, tiem ir arī savas labās īpašības, proti tie apputeksnē ziedus un izkaisa koku sēklas. Aptuveni 1300 km uz dienvidiem no Dārvinas ir Vatarkas Nacionālais parks. Tajā atrodas Karaļa kanjons, kura ģeoloģiskā vēsture ir 440 miljonus gadu sena. Sarkanais smilšakmens veidojies aptuveni tajā laikā, kad uz Zemes parādījās pirmā dzīvība. Karaļa kanjona sienas paceļas 270 metru augstumā pāri ielai, kuras dziļumā slēpjas tropisku augu oāze ar valdzinošu nosaukumu Ēdenes dārzs. Tā ir neliela daļiņa no sen izzudušas ekosistēmas, atgādinājums par laiku, kad šeit skalojās plaši iekšzemes ezeri un zemi sedza tropu meži. Paradīzes dārzā ir vairāk nekā 60 augu sugu, starp kurām ir arī tādas, kas saglabājušās vēl no dinozauru laikiem. Augiem ļauj izdzīvot ūdens, kas uzkrājas daudzajās kanjona akmens plaisās un bedrēs. Vatarkas parks ir mājas arī ap 100 putnu un 60 reptiļu sugām. Pirmais eiropietis, kas šķērsojis šo reģionu, bija angļu ceļotājs Ernests Giles 1872. gadā. Taču aborigēnu tautas cilvēki šeit dzīvo jau vairāk nekā 20 000 gadus. Daļa aizes ir liekta turistu apmeklējumiem, jo ir aborigēnu svētvieta.
Kāreļa kanjonu iespējams labi apskatīt arī nestaigājot pa aborigēnu svētajām takām. Īsākais pārgājiens ir aptuveni 1,5 kilometru garš un ved cauri kanjona aizai uz skatu punktu vienā no ielas pusēm. Turpinājumā redzēsiet Austrālijas pirmiedzīvotāju svētvietu, Uluru un senos klinšu zīmējumus. Uluru Kata Tjuta Nacionālais parks dibināts 1958. gadā, bet toreiz to sauca par Ērsa Klints un Olgas kalna parku. Kad eiropietis Viljams Goss 1873. gadā uzkāpa klintī un deva tai vārdu Ayers Rock par godu Dienvidu Austrālijas premjerministram Henrijam Ejersam, viņš nezināja, ka tai jau ir nosaukums aborigēnu valodā Uluru. Pie aborigēnu svētvietas Ayers Rock pulcējās cilvēki. Visi gribēja vērot saulu rietu. Tam šeit ir rituāla nozīme. Skats paveras burvīgs. Arī Krievu princeses vārdā nosauktajam Olgas kalnam bija savs vārds – Kata Tjuta. Tikai 1993. gadā šīs vietas, kas jau tūkstošiem gadu ir aborigēnu tautu garīgās dzīves centri, atguva senos nosaukumus. Iezemieši paši izturas ar milzīgu pietāti pret savu svētvietu un neiesaka rāpties klintī, taču patērētāju laikmets šķiet skārs arī viņus. Tepat tiek pārdotas biļetes kalnā kāpējiem, maksā un aizmirst par visiem tabū. No vienas puses skumji, bet no otras mēs šo skatu nebūtu redzējuši. Kopš 1985. gada, kad parka zeme tika atdota tās tradicionālajiem īpašniekiem Anangiem, gan ar nosacījumu, ka viņi to iznomās Austrālijas valdībai uz 99 gadiem, parks tiek pārvaldīts kopīgi, apvienojot aborigēnu tautas un Austrālijas valdības spēkus. Par Anangiem sevi sauc paši aborigēni, vēlēdamies uzsvērt atšķirību no eiropiešu pēctečiem Austrālijā. Uluru apvidus Anangi pārstāv divas valodu grupas. Uluru iespējams ir pasaulē lielākais monolīts. Tas paceļas 348 metru augstumā virs tūkstneša līdzenuma un tā apkārtmērs ir aptuveni 9 kilometri. Klints ir pilnīgi kaila, uz tās neaug ne mazākais zāles pušķītis. Vakara krēslā un rītausmā Uluru kļūst purpursarkans, jo sastāv no arkozes smilšakmens, kas maina krāsu atkarībā no saules stāvokļa. Uluru ir desmitiem miljonu gadu veca. Erozijas spēki klinti nogludinājuši un izvagojuši ar plaisām, alām un piltūveida padziļinājumiem. Par to rašanos, tāpat kā par pašu Uluru izcelsmi, aborigēnu tautām ir savi priekšstati, kas atšķiras no ģeologu skaidrojumiem. Viena no leģendām vēsta par čūskveidīgajām būtnēm, kas izcīnījušas daudzas kaujas, atstājot rētas Uluru virsmā. Cita par 2 senču ciltīm, kuru cīņa bijusi tik sīva un nežēlīga, ka bojā gājuši visi, bet zeme bēdās par izlietajām asinīm pati pacēlusies un izveidojusi klinti. Teiksmu, kas apvij Uluru, ir daudz, bet tās visas stāsta par tā saukto Dreamtime, jeb sapņu laiku. Tajā senču gari, cilvēku, augu un dzīvnieku veidolā ceļojuši pa sākotnēji bezveidīgo pasauli un piešķirot tai formu, radījuši zemi ar tās ainaviskajām iezīmēm – klintīm, kokiem, upēm. Vietas, kurās risinājušies nozīmīgi notikumi, savieno sapņu takas. Zināšanas par šīm takām Anangi glabā vēl šodien, jo tās nodots no vienas paaudzes otrai, stāstot stāstus un dziedot dziesmas. Uz Uluru ved sapņu takas arī no attālākiem kontinenta reģioniem, un pastāv uzskats, ka tā ir nozīmīgākā Austrālijas aborigēnu svētvieta.
Viņi tic, ka ir tieši pēcteči gariem, kas reiz radījuši šo vietu, un tāpēc nes atbildību par svētvietu saglabāšanu un aizsardzību. Pie Uluru joprojām tiek veikti rituāli, klints alās tiek gravētas un zīmētas figūras un simboli, sapņu taku robežzīmes. 1994. gadā Uluru Kata Tjuta Nacionālais parks kļuva par otro vietu pasaulē, kas ierakstīta pasaules mantojuma sarakstā kā kultūras ainava, jo tajā apvienojas dabas un cilvēka radītās vērtības. Līdzīgi kā Uluru, arī Kata Tjuta, kas tulkojumā nozīmē daudzas galvas, ir Anangu svētvieta. To veido 36 klints veidojumi, kas sastāv no drupieža. Augstākais slejas 546 metrus virs līdzenuma. Uzskata, ka reiz šīs daudzās galvas veidojušas vienu milzīgu klinti, lielāku par Uluru, taču erozijas rezultātā tā sadalījusies. No tālienes kalni atgādina milzīgu sievietes ķermeni, un iespējams tāpēc to mēdz uzskatīt par sievišķu svētvietu. Slapjējās pļavās dzīvība kūsā un putnu čalas nerimst. Tikai jāuzmanās, lai kāds krokodils neuzbrūk un nesabojā patīkamo meditatīvo mieru. Starp citu, tieši šeit, Kakadu parkā, tikuši uzņemti daudzi skati no kādreiz tik populārās filmas Krokodils Dandijs. Lai gan varētu domāt, ka parks nosaukts par godu papagaļu kārtas putnam, patiesībā nosaukums radies no neprecīzas vārda gagudžu izrunas. Tā sauc aborigēnu valodu, kurā runā šī reģiona ziemeļos. Smilšakmens bluķi glabā ievērojumu daudzumu seno tautu mākslas paraugu. Apzināts ir aptuveni 5000 klinšu gleznojumu vietas, bet uzskata, ka pastāv vēl 2 reizes vairāk. Tā ir unikāla vēstures liecība, kas ļauj izsekot aborigēnu tautu dzīvē vairāk kā 20,000 gadu ilgā laika posmā. Zīmējumi ir dažāda vecuma. Nereti vēlākie pārklāja agrāk tapušos un var vērot, kā laika gaitā mainījušies to stili. Līdzās ļoti seniem, naturālistiskiem attēlojumiem ir simboliskas stilizācijas, vienkāršotu darbarīku zīmējumiem, sarežģītas mitoloģiskas figūras. Zīmēts ticis gan ar pirkstiem, gan ar noiņām un primitīvām otām. Īpaša tehnika bijusi krāsas spļaušana. Parasti izmantotas krāsas, kas gatavotas sajaucot ūdeni vai siekalas ar okeru un citiem iežu pigmentiem. Mēdz nošķirt pavisam 11 dažādus mākslinieciskos stilus, kas parādās kakadu, klinšu un alu gleznojumos. Agrīnākie gleznojumi ir vienkārši priekšmetu nospiedumi, kas radušies iemērcot roku vai kādu lietu krāsā un tad to uzspiežot tieši uz akmens. Vai arī ar krāsu pārklāti zāles stiebri mesti pret sienu vai alas griestiem. Viens no vēlākajiem gleznojumu stiliem ir tā sauktais rentgen stils, kad vienlaikus ar cilvēka vai dzīvnieka ārējo veidolu attēlot arī viņa iekšējie orgāni. Attēlojums var būt anatomiski detalizēts vai tīri dekoratīvs. Šis zīmējuma veids bieži tiek izmantots arī mūsdienu austrāliešu mākslā, gan ne uz klints, bet uz citiem materiāliem, piemēram, papīra. Gleznojumu tematiskās variācijas atspoguļo dažādu seno tautu dzīves aspektus. Reliģiskas nozīmes zīmējumi mijas ar stāstiem par pasaules radīšanas laiku un aborigēnu mītiskajiem priekštečiem. Par vienu no senākajiem mākslas simboliem pasaulē tiek uzskatīta varavīksnes čūska, mitoloģiska būtne, ko pazīst aborigēnu tautas visā Austrālijā. Katrā vietā ir savi stāsti par šo visvarenāko senču garu. Kakadu tas ir stāsts par to, kā varavīksnes čūska sievietes veidolā ceļojas pa šo reģionu, atstājot zīmes zemes reljefā un arī savu attēlu uz ubiru klints sienas. Tas atgādina cilvēkiem par viņas pastāvīgo klātesamību un ilustrē stāstus, ko aborigēni nodod savām nākamajām paaudzēm. Klinšu gleznojumos bieži attēlota norise ir medības.
Statiskas cilvēku un dzīvnieku figūras papildina dinamiskas medību ainas. Ķenguri, valabji, emu, zivis un citas dzīvās radības zīmētas, lai to skaits nesaruktu un cilvēkiem netrūktu barības resursu. Mākslai ir maģiska iedarbība, jo attēlojot dzīvnieku, starp tā garu un cilvēku tiek nodibināta īpaša saikne, kas nodrošina veiksmīgas medības un zveju. Zīmējumi atklāja arī pārmaiņas apkārtējā vidē. Daži no attēlotajiem dzīvniekiem, piemēram, Tasmanijas velns, mūsdienu Austrālijā vairs nav sastopami. Kad pirms aptuveni 8000 gadiem sākās upju ieleju pārplūšana un mangrovju upju veidošanās, uz klintīm parādījās salsūdens krokodilu, kefaļu un kaķsamu attēli. Kad vēlāk salsūdens sistēmas nomainīja saldūdens, arī tas atspoguļojās aborigēnu mākslā. Zīmēts tika ūdensrozes, zosis un to ķērāji. Nesenākie zīmējumi atklāja arī kultūras pārmaiņas. Tajos attēlota aborigēnu saskarsme ar citām tautām, Indonēzijas zvejniekiem un eiropiešiem. Kakadu Nacionālā parka gandrīz 20 000 kvadrātkilometru lielajā teritorijā ir atrodamas vairākas reljefa formas, katra ar savu īpašo floru. Viena no tām ir mitrāji. Slapjās sezonas laikā ūdens no Arnhemlendas plato pārpludina pļavas un bagātina augsni. Ūdens pārpilnība un saules gaisma ļauj uzplaukt augu un dzīvnieku valstī, un katru gadu šajā sezonā Kakadu mitrājus apciemo ap 30 sugu migrācijas putni. Šis reģions tiek uzskatīts arī par vienu no labākajām putnu vērošanas vietām pasaulē, jo te var redzēt gandrīz trešdaļu no visām Austrālijas putnu sugām. Mitrāju platības pasaulē strauji samazinās, tāpēc šīs ekosistēmas aizsardzībai pieņemta īpaša konvencija, tā saucamā Ramsāras konvencija par mitrājiem. Arī Kakadu mitrāji ir minēti šajā konvencijā to īpašo ekoloģisko, botānisko, zooloģisko un hidroloģisko iezīmju dēļ. Dārvina ir Ziemeļu teritorijas galvaspilsēta un galvenā osta pie Timoras jūras. Tās sākotnējais nosaukums bijis Palmerstona, bet 1911. gadā tā pārdēvēta par godu Čārlzam Darvinam, jo slavenais dabas pētnieks šeit viesojies laikā, kad piedalījās ekspedīcijā apkārt pasaulē. Pilsēta divkārt tikusi gandrīz pilnībā nopostīta. Vispirms Otrā pasaules kara laikā, kad Japāņi bombardēja sabiedroto militāro bāzi, kas atradās Darvinā, un otrais 1974. gadā, kad šeit plosījās spēcīgs ciklons. Abas reizes pilsēta tika atjaunota, un tagad ir viena no modernākajām pilsētām Austrālijā ar aptuveni 70 000 iedzīvotāju. Darvinai raksturīgs arī multikulturālisms, jo pilsētā dzīvo imigranti no vairāk nekā 50 valstīm. Darvinā viss kā jau Austrālijā - jaunceltnes, labi izbūvētas mājas un lielveikali, kas piedāvā kvalitatīvu produktu klāstu. Arī pakalpojumu sfērā te valda kārtība. Jahtas korpus bija jānokrāso ar īpašu krāsu, lai tas neapaugtu ar zālēm un polipiem. Iepriekšējā reizē Brazīlijas pilsētā Guarujā šis darbs mums aizņēma gandrīz mēnesi. Baidījāmies, ka līdzīgs liktenis mūs varētu sagaidīt arī Austrālijā, bet bijām patīkami pārsteigti. Milda tika izcelta no ūdens un savesta kārtībā pāris dienās. Nu bijām gatavi doties ceļā uz Ballī. Jahtkluba vārti atvērās, un mēs devāmies Indijas okeānā. Aiz muguras palika skaistais kontinents, kurā mīt izpalīdzīgi cilvēki ar milzīgu dzīves prieku. Jahtas Milda nākamā pieturvieta bija Balī sala Indonēzijā. Līdz tai bija jānoburā 753 jūras jūdzes. Nākamajā sērijā redzēsiet,
Indonēzijas arhipelāga Balijas salu, dosimies izbraukumā salas iekšienē, apmeklēsim teātra izrādi un iepazīsieties ar kremēšanas rituālu.